Labi, tu pirmais. Jā, Kristiāns un vidu, es beigās. Patīkami, bet tu saļas nekā nesaskrāpē. Ai, tu esi potīgi. Tas tāds šaubīgs, ka bija ar visiem tiem kokiem un tā tālāk. Un tad man tomēr apgāzes mēģināt atspiesties, bet dibens bija tomēr pārāk dziļš. Un man faini, tagad es uz pozīciju jau taisīt apgriezienu, kā mēģināju, tā teikt, palaust ar tairiņu salūzi. Mums nav tam domāts. Mums būs jāpērk kaut kāds vaitot ar airis. Es arī mēģināju sākumā vienkārši savu laivu kaut kādīgi apgāst, bet nesanās un tu nolēmi ālēm vilks no saltrakas. Ei, jau uzreiz paskulēju apakšā. Tu ēsi kā tādā veidā, kā nedrīkst pie baiķi. Sāniski, nu. Tu vajadzēja šausmīgi viņai iesvērties varbūt, bet tas diez vai būtu glābs, jo ja tad par tādu nonāk sānis, tad vienkārši tevi piežmies un skalo apakšā. Jā. Es biju priecīgs, ka es redzēju, ka tu puslīdz tur esi dzīvojies, ka es ieraudzīju laivu un airi, tomēr tad jau tu arī tur esi. Oh boy. Thank you.
sveiki! Tas ir, šeit jāatrās kreisajā pusē. Te var apstāties pat, nē. A jā, es tam braukšu malā, lai tur izbrauc. Ā, tagad te vēl ir. Opā. Oh no! Aire! You do this! Es esmu sēkļi. Jā, šis ir tas, kur cilvēki parasti gāži. O, jā. Apsveicu, Mārtiņ! Tu esi izbraucis Lustūs ar pusairu. Ir trešais vēl? Labi. Jā, neskatās. Ai, tas labi. Bet šis neskaitās kā lustūgis. Lustūgis ir īpašvārds? Jā. Ok. Manu, varbūt arī kaut kāds apvidvārds. Nezinu. O, wow. Par matu tiesu. Varbūt? Ai, nē. Es neatceros, ka te būtu tik interesanti. Šis laikam augstā ūdens līmeņa dēļ.
Oh, wow, baļķis. Baļķis ir, jā. Es laiku tas, ko man teica. Negaidīju, ka man laiva pieskarties akmeņiem. Šeit mēs arī kāpsim ārā.